ceļš. Nevarētu teikt, ka ļoti plats, bet tomēr ceļš. Mierīgu sirdi te var izmainīties divas automašīnas, pat ne tās pašas mazākās. Nu kā nekā, kādreiz šis ceļš bija Rīgas Ogres šoseja. Nu vai otrādi Ogres Rīgas. Un te brauca visi, kam bija jānokļūst no vienas vietas uz otru un atpakaļ. Tad ilgu laiku pa šo ceļu brauca tikai vietējie un, ja jau reiz tas bija autovadītāja ceļš, tad kurš nu tam pievērsīs uzmanību? Te bija grants, te bija putekļi, akmeņi, bedres, nu viss kā pienākās. Tad pēkšņi izdomāja, ka šis ceļš vairs nebūs autobraucēja ceļš, bet šis, jeb senā Ogrišs Rīgas šoseja, būs pastaigu tā, ka velosipēdistu celiņš. Vārdu sakot, nosfaltēja, jo nu kā tad to ar kājām iesi pa granti? Neiespējam. Uzlika abos galos zīmi 30 un ne te vairāk prātīgi kāds ar riteni brauc, ne ar kājām staigā, ne arī ar automašīnu. Pat tie, kas te dzīvo, mēģina kaut kā izlavirieties, jo nu braukt apmēram 5 km ar ātrumu 30 km stundā, tikai tāpēc, ka varbūt te būs kāds viens vai divi velosipēdisti visu šo 4 km garumā. Kājām gājējis, te sen neviens nav redzējis. Jā, no viena grāvi otrā, protams, mums jārūpējās par to, lai visi uz ceļa justos droši. Tie, kas ar kājām, tie, kas ar velosipēdu, tie, kas ar automobīlu vai motociklu, arī ar zirgu pajūgu galu galā. Bet, ja tāpēc vajadzētu ņemt un likvidēt ceļu, pārtaisot to, nu, ne īsti par dzīvojamo zonu, ne īsti par pastāigu taku, grūti teikt. Bet, nu, acīm redzot, tie viedie, kas par to ir lēmuši, taču ir beiguši daudz augstas skolas, kas ir saistītas ar satiksmes drošību, un tieši tāpēc viņi šādu lēmumu arī ir pieņēmuši. Ko nu mēs? Mēs varam vien, kā jau vienmēr paši, parūpēties par savu drošību, proti galvenokārt jau sekot līdzi tam, lai automobīlus, kurā mēs esam, būtu tehniskā kārtībā. Arī velosipēds, arī motocikls, un kaut kā arī tas zirgu pajūgs. To tad arī daram, kā jau vienmēr, dodamies pie mūsu speciālistiem, uzdodam viņiem jautājumus, klausamies, ko viņi stāst un atbild, un ņēmām vērā. Ajā, nu nodar! Beidzot es uzzināju, beidzot pie Jāņa Gaspars Racing Team servisā es uzzināju, kāpēc transmisija automobīlim sauc par pārnesumu kārbu. Tāpēc, ka normāli čaļi to visu saber kārbā un atnes Jānim. Es pareizi pateicu, es definēju pareizi šī mezgla nosaukuma. Plus mīnus, jā, kārbā. Kārbā nevienmēr saber. Arī tūtās var būt pārnes un tūtu, piemēram. Nu, jā, tur visādi var izteikties, jo brīžiem nu, nedrīkst tevies teikt tā kā gribas. Tā kā ir īstenībā. Jā, bet tu principā sataisa tā, ka nu, jā, var kārbā tikai ielikt un nodot tolmetā. Kārbu es laikam ņemšu nost pašu kārbu. Jā. Šādi viņi izstās. Jāni. Šī bija automātiskā kārba vai mehāniskā kārba? Bija mehāniskā. Būs? Varbūt konzervbuņš, varbūt naglas no viņas uztaisīs kaut ko tādu. Jo tad kādreiz pārkausies. Jā. Es kaut kā nesaprotu. Es pie tevī, man rauc, es prasu, šito var salabot. Var, bet mēs viņu metīsim ārā. Es tev varu motoru stāv, šito tu labos. Nē, šito mēs metīsim ārā. Kārbu tev atnes. Kārbā. Jā. Metīsim un saka, ka viss ir labi. Viss bija ļoti labi. Bet vairs naīt. Nu, kaut kā apakaļgaitā pats slēdzās un tam līdzīgi, nu, it kā pēc stāstu. Tā kā brauc uz priekšu, pēkšņi viņš paņem izskatīt sajūgu un šis apakaļ lien pats. Ā. Nevar saprast, kas pa ziepēm. Bet stāsts ir gaužām vienkārši. Bija transporta līdzeklis. Nu, nē, transporta līdzeklis ir. Ir viņš vēl. Vismaz kaut kas. Jā, transporta līdzeklis ir. Transporta līdzeklim bija ātruma kārba. Tad beidzās. Jo, principā, nu klasika, tā, kā lai saka. Nu, mašīnai, transporta līdzeklim, sagura sajūgs.
noņēma mehāniķi. Ātrumkārbu nomainīja sajūga, arī spiedēja cilindrīt, viss tā kā vajag, uzlika kārbu atpakaļ, sagaisoja, viss ir labi. Palaida mašīnu, lai mašīna vizinās, mašīna novizinās divas dienas un kaut kas pats sāk līst atpakaļ brīžiem un tā kā, nu, neslēdzās ātrumi, skaņa baigi dīvainā. Domā, sajūgs, jaunais sajūgs, ir pārdots mums brāķis. Brauks ir meklēt kašķi. Jā, meklē kašķi kaut kur. Paskatās, ka nu, sazvanās ar to, kas pārdevuši, tie saka, zin kā, mums viss sajūgi labi. Nu, labi. Tad pazvan mani, saka, varat apskatīties? Es saku, apskatīties varam. A ko nepaskatīties? Nu, jā, nu. Es saku, kas bija? No maniem sajūgi. Man tad domā, kārbu ņemāt no steļu ielējāt? Nu, teica, ka ielēja. Es saku, pārbaudīju. Jā, eļļa ir iekšā. Domāju, dīvai. Nu, varbūt tiešām sajūgs. Pat cik no zinām izplatītāja sajūgs pirkceja. Tā kā, nu. Es saku, nu labi, atved mašīnu. Paskatījumies. Eļļa ir. Ļoti netīra. Domāju, raujam nost. Nu, raujam kārbu nost. Es saku, zin kā, pēc mana tā kā, nu tā, redzējuma. Kārbā eļļa nebija tā kā pirmoreiz palaid braukteņu. Nē, viss līmenis ir. Attaisījām kāru vaļā. Daļa zobarti, meli, zili. Tas nozīmē, ka eļļu neielēja, palaida, lai mašīna brauc. Tad, kad parādījās sūdi, atbrauc apakaļ, ielēja eļļu. Tur viss ir kārtībā, jā, tur viss bija labi. Nu, tad atved man un es attaisīju vaļā. Tā fotogrāfija parādījās, saka, nu, nebija eļļa. Vienkārši, nu, bet te ir cilvēcīgais faktors, cilvēki vienkārši aizmirs ieliet eļļu vai pieliet līmeni, un šam te braucamajam kārba beidzās ar ziliem zobratiem, salipušām muftām uz ātrumu pārnesumiem. Vai tie, kas tā kā, nu, piemirs ieliet eļļu, to tā kā tagad, nu, kā viņiem? Nu, viss labi. Es pat negribu interesēties, kā viņi ir pa lielam, jo tā jau zina, tā kā, nu, ka, nu, nu, kā lai, ko lai saka, nu, viņi piemirs. Ne jau mēs savu likteni lemjam. Tas ir viens jau otrs, nu, nu, zin kā, katram jau jāatbild par savām lietām. Jā, bet šeit, ir tik traki, kad cauri. Nē, šeit, nu, te ir visi slikti. Paceliet rokas, kura vēl ar vienu nezin, kur mēs šobrīd atrodamies. Skaidrs, ka mēs esam Ropažos, skaidrs, ka mēs esam pie Jāņa Avotiņa, kurš ir Avakāra vadītājs. Un Avakārs ir uzņēmums, kurš rūpējās par automobīļu virsbūvēm, krāsu, laku un citām lietām. Nu, paldies tev. Tagad tu zini, ko tu dari ikdienā. Tagad es zinu vismaz, ko es daru. Nu, lūk, arī laikam ir dzīves piemērs tam, ko tu dari. Bet varbūt tu var pastāstīt, ko tad īsti tu te dari, nu? Šitais ir, nu, visu uzņēmēju laime, šīs busiņš, ja, nu, visiem, kas kaut ko ved, pārvadā, ir nepieciešami pēc busiņa, un tad nopērk krafteri. Un tā ir tāda, viņi nav tie paši saldākā lieta, teiksim, pret trūsu. Piemēram, viņam to, ko mēs te redzam, ja, nu, tas mums ir vairāk, protams, uz tā busiņa. Mēs te esam pie aizmugurējām durvīm, bet tās visas ir rūsas bijušas. Ja. Šeit ir buktīte varbūt bijusi, ja, bet šeit ir rūsa. Redzi, šeit ir sadarīts, ir izslīpēta šī rūsa līdz metālam, un tā arī ir pareizi, teiksim, ja tu, tā visi slāņi, te jau tu vari tagad redzēt, ja, viņš nav pirms tam krāsots, redzi, baigi feini vai ne, tāda varavīgs, un te ir krāsa, tā ir grunts, tā ir EP grunts, nu, līdzīgi tādas mēs remontā neizmantojam, bet tas ir rūpnīcas, un tad ir bleķis. Un tad, kad tiek špaktelēts, teiksim, viņam ir tā arī jābūt, ir, ja? Jo špakteli var likt vai nu uz tīra bleķa, metāla, ja? Vai nu uz EP grunts. Ja? Un tad tiek izslīpēts, rūsas punktiņš bija maziņš,
tas tiek izslīpēts, un tur noteikti ir kaut kāda buktīte, te vēl nav viss sadarīts, ja? Un rūsa bija šāda, ja pievilks kādu tuvāk, ja? Un tad izveidojās šāda, un tāpēc ir tā krāsošana, ja, ja man paprasti šitādu sakrāsot, ja, nu, ai, man jau nav nekas te, te ir tāds, jā, reku, jā, nu, tāds mušas mazīši, lielums, jā, mušas lielums, un tas mušas lielums ir šāds. Aha. Un tas tāds dzīves piemērs, ko varam parādīt, kā, kā tas izskatās, ja? Bet Jāni, man, tu vienmēr mēs esam runājuši, un tu vienmēr esi stāstījis, ka rūsa veidojās no tā, ka kaut kas kaut kur bēržās, rīvējās, strīķējās. Kas te varēja bērsties vai strīķēties? Tāpat tās jau kaut kāda trauma jau ir. Vai lidojošā šibjonka? Arī šibjonka, lidojošais ceļa segums. Ja, lidojošais ceļa segums. Mums ir lidojošais ceļa segums, jo tādas traumas vairāk tiešām pie mums tikai ir un Latvijā. Bet, nu, šeit ir rūsa, redz, nav jau pabeigts vēl. Tas ir zemzīmes, te ir tāda smuka zīme, ja? Un re kā, no, ko es vienmēr saku, noberži, ja? Mm-hmm. Redzi, viņš ir noberzis un no tā sācies un aiziet vēzis, ja? Mm-hmm. Zem visas šīs zīmītes, jā, mums tāds, ir ļoti rekuri sākums un aiziet, jā. Un te arī noteikti kaut kur sākumiņš, ja? Un tā, tādā veidā tas izskatās. Ja laicīgi neizdara šitā, tāpēc kādu laika durvis ir ārā un... Jā, tas ir ļoti dārgi. Jo šīs durvis maksā dārgi, jo viņas ir arī ejošais materiāls, ja teiksim, busiņiem. Un viņas jau vēl grūtībām ir sameklēt. tas viss ir liels pasākums. Durvis pērk daudz vairāk nekā automobīļus. Nu, noteikti, nu kā, nu, ja viņš rūsē, tad rūsē, ja. Un šeit ir, nu, te ir, bija ielocīts, te bija bukta, ja, te ir vairāk šis. Viņš jau nav biestas špaktels, re, kur te patās jau ir bleķis, ja. Bet, nu, ar špaktelīti mēs uztaisam to formu, ja, nu, to dabūnam atpakaļ. Iztaisnots tika. Un tad arī ir sašpaktelēts, ja? Jā, bet te var ļoti labi redzēt to, ko tu arī vienmēr uzsver, kad ar špachteli nevajag taisīt skulptūru, nu, bet tikai nosekt ne. Jā, ir, vispirms nebūs, ir jāiztaisno. Vispirms ir jebkura trauma ir jāiztaisno, nu maksimāli cik ir iespējams. Un kas tagad notiks ar tām durvīm? Tagad, kad pabeigs špaktelēšanu, tas vēl nav pabeigts. Te visādi brīnumi vēl ir, tad tiks gruntēts, tad atkal slīpēts, tad tiks krāsots, vēl tālu līdz krāsē. Tev vēl pagaidām smilšpapīrs un smāķīts, ja? Jā. Skaidrs, labi. Tad cik ilgi jāgaida būs, kamēr būs zils viņu sagā? Pāris dienas. Aha. Labi, un pēdējais jautājums, saki, lūdzu, nu, šitādas durvis lielam busam, komerc transportam, viņas arī vēl pēc tam lako un ņemās visi sādi, vai šitās tiek krāsotas tādu krāsu, kur... Šis tiek krāsotas tādu krāsu, kur nevajadzēs lakot. Īstenībā laka jau ir tā pati krāsa. Ir akrila laka, akrila krāsa. Tikai krāsa ir laka tonī, nu tā vienkārši stāstot, ja, bet šī būs uzreiz krāsā skaisti un viss būs kārtībā. Izskatās ļoti smuka, man jau patika tā patās, un man liekas, ka tagad jau var nokrāsot un braukt ar baloniņu nopūst un visi kārtībā. Bet laikam jau, ka tā nav. Cik tālu mēs esam tikuši un kas vēl jādara? Nu, ir vēl daudz soļu, kas jādara. Esam tādus priekšdarbus tagad izdarījuši. Esmu sagatavojuši šo detaļu pašam līmēšanas posmu. Tā, to mēs jau līmēsim. Vēl līmēsim, jā. Gan to caurumus aizpildīsim vienlaicīgi un arī tad salīmēsim to visu kopā. Priekš tā mums ir vajadzīga divkomponenta līme, šādā te mazā kartridžā. Uh-huh. Tā ir divkomponenta līme,
šis konkrētais ir pusotru minūti apstrādes laika, tad pusotrā minūtē mums jāpaspēja visi šie līmēšanas darbi pabeigt. Tad jau, tad, kad nāks otrā minūte, līme jau būs sastingus un mēs nevarēsim viņu, kā saka, bezcerīgi. Jā. Tad, bet pirms šīs līmes vienmēr rekomendējam lietot šādu te grunts aerosolu. Aha. Speciāli, kas dod šo te papildu saķeri pašai līmē ar plasmasu. Jo, kā mēs zinām, ir ļoti daudz dažādu tipu plasmasas, viņas šeit arī daudz ir uzskaitītas. Un nevienmēr mēs būsim baigai speciālisti, lai saprastu, kas tad šī tipa plasmas tāda ir. Kur konkrēti, jā. Tāpēc lietot šādu aerosolu grunti, mēs, kā saka, nodrošinām sevi pret nepatīkamām situācijām. Jā, viņi nemaksā dārgi, viņi ir ātri lietojami, ļoti ātri nožūst. Tad parādīsim, kā mēs uzpūšam šo gruntu vienu slānīti un varam tad sākt ķerties pie pašiem līmēšanas darbiem. Labi, Agat, bet man gribas tev pajautāt tomēr. Ja nu nākās dzīvē tā, ka ir jāieliek kaut kur ielāpis, nu, piemēram, te ir akmens izsīts caurumu, un tu esi atradis daudz maz tikpat biezas plasmas, kur noteikti nav tieši tāda pati, nu, sastāvs noteikti savādāks. Pēc šāda principa arī to var dabūt gatavu. Jā, nu būs jāpacīnās, bet var. Varēt, var. Var, varēs, jā. Nu, galvenais, lai tā plasmasai būtu tā arī tā forma, tā, kas viņai, kā saka, ir jākopē. Tā kā, nu jā, ja te ir jāpaļš, tad viņai jābūtu jāpaļ. Un ja viņas arī būs dažādas plasmasas, nu, principā šie materiāli, viņi arī, nu, turēsies gan pie viena, gan pie otra. Šeit gan nestrādās šīta metodika, ko mēs iepriekš minējam, plasmasas kausēšana, jā, lodēšana. Tur nedarbosies. Tur tā savā, plasmasas dažādas ķīmijas, viņas neies kopā. Labi, pie tā mēs noteikti to tiksim. Vēl vienīgais atgādījums. Vēl vienīgais atgādinājums, ka noteikti visu to darot, nu, kniebjot galus nost un slīpējot un tā tālāk, noteikti vajag parūpēties arī par sevi, vai ne? Par, jā, viennozīmīgi. Tad, par acīm un darba cimdi, brilles, tad darba drošība vienmēr ir pirmā vietā un tikai tad mēs ķeramies pie darba. Jā, un tradicionālais teiciens ir rekājas māku, te neies cauri. Agrāk, kad auto vadītājs devās ielās, viņam vajadzēja līdzi būt mašīnā divām ļoti svarīgām lietām. Kurbulis un pumpis. Bez tā nekur. Nu, ja tu gribi mājās tikt. Kas ir kurbulis, to es pieļauju domāju, ka mēs tev vēl atceramies. Lielākā daļa noteikti nezinu, kas tas tāds vispār dzīvē, kam tas ir domāts. Kas ir pumpis, to es iespējams pieļauju domu, ka kāds vēl saprot un zina. Nu, it īpaši tie, kam ir velosipēds. Bet, kad ir tik daudz pumpi, to pat es nebija iedomājies. Nu, es zinu, ka ir ar roku, ir ar kāju un tagad ir vēl arī nu, tie, kas rūc. Ir arī tādi, jā. Klau, bet šeit es redzu uzrakstīts ir virsū tas pats nosaukums, kas uz velosipēdiem. Tad vai es pareizi saprotu, ka šie tā kā ir... Nu, principā velosipēda pumpi? Nu, principā jā, bet praktiski lietot var visur, kur viņš der, kur ir, ar viņu var piepumpēt, jā, tātad arī tās pats automašīnas, motocikli un, nu, es nezinu, kur nu vēl bumbas, madrači, jā, un
un tā tālāk, jo lielākajā daļā no viņiem nāk arī tur tie, tās papildus tie uzgaļi visi līdz. Gan adats bumbu pumpēšanai, gan madraču piepumpēšanai tie uzgaļi, un tā ka tas pielietojums ir ļoti plašs. Bet nu savu laiku bija rokas pumps klasiskais, iežmiedas starp kājām un pumpē, kamēr paliec zils. Jā, īpaši jau nekas nav mainījies, nu ir pumpi, tā tad, nu jā, nu viņi ir daudz un dažādi šobrīd. Tas izpildījums, kā nu kuram ražotājam arī un arī varbūt tur pēc vajadzības dažāda specifika, ja, un tā tālāk un tā joprojām. Nu, tad lēnā garā bet varam... Bet ideja jau vairāk vai mazāk ir saglabājusies. Ideja viena, jā, papumpē riepu. Nu. Cits jau nekas nav. Vienkārši ar dažu ir ērtāk, ar dažu netika ērti, jā, ar vienu vairāk jāsvīst, ar otru mazāk. Tas, kas tevi rokās, es pieļauju domu, prasa mazliet, nu tādu... Nu, gan vairāk prasa darbu, jā, gan viņš ir tāds, nu, stipri ļoti vienkārši, varbūt arī visam nederēs. Es domāju, kad... Ka, nu, tādas velosipēda, teiksim, riepas, kur prasās kaut kādas iekšā 8-11 atmosfēras, no ar šo neiedzīsi. Jā, bet, nu, tādam bērnu velosipēdiem vai ikdienas varbūt... Izklaides velosipēdu. Vai, nu, pa laukiem braucot, jā, tur tādu vienkāršāk, tad nu, pilnīgi pietiekam, jā. Tad bumbu piepumpēt arī nu, tikpat labi, jā. Nu, mas vienkārši, jā, izpildījumā nekas tur viņam nav nekādi papildu aprīkojumi. Vienkārši uzsprauž virsū uz ventīļu, kas ir auto ventīls, jā. Ā, šitām pat nekādas tās ne. Šļūtinītas pat nevajag. Pat taisno uz ventīlu un... To es saprotu. Un laižam vaļā, jā. To es saprotu, jā, bet... Nu, tas ir tāds pats vienkāršākais, kas ir. Nu, līdz ar to, jā, tas izpildījums un tās iespējas, ko ar viņu var izdarīt, ir tādas pietiekoši minimālas, jā. Nu, no tās pašas sērijas, laikam, ir arī šie divi, kuri... Ā, jā. Pat tur vēl viens. Šie ir tādi izteikti, jā, velo pumpi, varbūt, tāpēc arī tie izmēri ir viņiem stipri maziņi, lai viņus var velosipēdisti paņemt līdz vienkārši, jā. Un... Jā, gan jau, ka pie rām var dabūt klāt, jā. Rām ir, jā, šiem te nāk stiprinājums, gan šis, un te vēl viens, jā, kas ir tiem, šis izteikti maziņš un izteikti tāds ērts velosipēdiem. To jau var šortu kabatās iepāst. Apmēram, jā. Nu. Naudas makā, ja prāvāks. Un ar ko tad viņi atšķirās no tā vienkāršā pumpa? Nu, tad te ir tā lieta, kad tātad šim pirmkārt ir tevi piespiedēja mehānisms, jā, kas to... Aha. Tad, nu, ērtāk ir pumpēt. Ā, šitā, jā. Smukā klocīt, jā. To var smuki. Līdz ar to, nu, tātad arī pie rāma var piestiprināt. Tās atmosfēras te arī varētu būt kaut kādas 5-6, tā kā vēl ne tas labākais variants. Bet tomēr jau vairāk Bet nekā. Tomēr vairāk, jā. Nu, līdz ar to katram no viņiem arī tātad kopā tām atmosfērām ejot un aprīkojumu nu, aug arī cenu loģiski, jā. Un tad ejam tālāk, tad ņemam šo te, kas ir tāds mini pumpīts. Bet to gan, es nezinu, vismaz skatoties, liekas, ka vajag vismaz stundas trīs, lai dabūtu vienu. Nē, viņš ir ļoti okei. Okay. It kā pilnīgi pietiekams, lai ceļā varētu piepumpēt. Tātad 8 atmosfēras var iedzīt iekšā ar šo te mazulīti. Teņam iekšā to šļauciņu var paslēgt smuki, jā. Tāpat tās stiprinās pie rāmi. Ļoti ērti, tur ar gumiju vienkārši apliekās apkārt. Un viss, jā. Nu tā, šeit liekas iekšā tās adatiņas, šļauciņa ieskrūvējās, jā. Jā. Un viss notiek. Kā tu domā, Edgar, ar šādu te, ja dikti vajag, varētu piepumpēt? Nu, vismaz daudz maz piepumpēt arī automobīliem riteni. Piepumpēt jau var, nu, bet būs jāpasvīst krietni. Nu, bet ja tu esi naktī kaut kur neapdzīvotā vietā. Jo, nu, salīdziniet automobīļa riepas tilpumu ar velo riepas tilpumu, tad spriežiet paši, ja, nu, tad izdarīt jau visu var, tikai, nu, kāds būs tas laika periods, ja. Labi. Tas nebūs, nu, liederīgi to darīt, ja. Nu, un tad ir tas krutākais, kas ir no tiem mazajiem pumpiem mums pieejams. Tā tad jau 11 atmosfēras, viņš jau tāds tā kā mazs kājas pumpīts jau sanāk, ja. Tiešām velosipēdi riepā var būt 11 atmosfēras. Nu, sporta velosipēdiem, tie, kas iet pa šosei, tiem dzeniekšā daudz, jā. Kaut.
Tā kā tur kaut kādos tur benzīntankos tur aizmirstiet, jā, tas 4. daļu, nu. Tur, nu, 4 vēl tur var iedzīt, 4, 5 var būt, bet vairāk arī tur īsti tie kompresori nestrādā, jā. Un tā, tad tie arī visu manometru ir, nu, viss smuki šļausiņi nāk līdz, jā. Viss smuki strādā. Ar šo te es varu pastāstīt, es iepazinos jau mazliet pirms redījuma, un mani pārsteidza viens fakts, šis te nav rokas punkts, bet tas ir kājas punkts. Nu, jā, viņš ir tāds kājas punkts. Tas ir tā kā šitien te var uzlikt virsū īkšķi lielo. Jā, un... un pumpēt. Un viss notiek, nu tā, tas tā kā ir pa tiem rokas pumpīšiem, tā kā tur ir tīri no, jāzina, nu, kas īsti vajadzīgs tam velosipēdam, jā, vai mašīnai, nu, vairāk jau velosipēdam primāri. Un attiecīgi no tā, tad arī būtu tas pumps jāizvēlās, jā. Automobīli var mazgāt dažādi. Var mazgāt ar šampūnu, kurš ir ar vasku, var mazgāt ar šampūnu, kurš ir bez vaska, galgalā var mazgāt laikam arī ar to, ar ko gribi sev matus mazgāt, tas nav svarīgi. Galvenais to darīt kopā ar Raivi, ar Kronbosu, Raivi Alksni, kurš zin jēgu šajās lietās. Un tāpēc mēs esam šeit Rīgā Hanzas ielā, un mēs esam atkal beidzot noķēruši Raivi, kurš par mūsu atkal tagad populāri zinātniski izstāstīs. Būble guma vai citrona rūktais, vai nu, kā tur labāk un ko ar ko miksēt un kādās proporcijās, lai mēs spīdam pa gabalu. Jā. Kā jau tu pareizi minēji, nu, vasara jau vispār ir vislabākais laiks, kad to darīt, un tur jau pat var noķert savu veidu kaifu prieku, nu, mazgājot mašīnu. Es tev atgādināšu, mēs starp citu mūsu sadarbības karjerā vienreiz tu esam darījuši mīnus 24 grādu. O, jā, es atceros, jā. Vējā. Tur nebija kaifi. Bija jautri, bet es domāju, ka otrreiz mēs to nedarīsim. Tur bija tā, ka stūri nevarēja uzlikt, tā, jo pirksts bija taisni. Pēc tam nevarēja aizbraukt. Bet tagad tik silts un superīgs laiciņš, nu. Nu, ideāli, uztais kādu citronu ūdeni, var arī, nu, tur arī veikalā, tur udalītē var nopirkt. Nē, šitas ir citronu ūdeņa krāsā, bet nav citronu ūdens, šito nevajadzētu dzert, šito vajadzētu mazgāt mašīnu. Šits ir dzeltenais, ir bez vaska, jā. Ideāli ļoti labi puto, labi mazgā, bet nav vaskas klāt. Nav vaskas. Tad es ieteiktu pēc tam atsevišķi lietot vasku. Mums ir vasks, bet diemžēl šobrīd nav mums ko parādīt, jo ir izpirkts, sakarā ar vasaru. Malači. Jā. Teikt, malači. Ļoti labs vasks, tas ir fast vaks, saucās ātrais vasks, bet kur iedarbība ir ļoti ilga. Un... Ā, tas bija tad šik, atsevišķi, jā. Šeit viņš ir iekšā. Šeit viņš ir iekšā. Par šo pabeidzot, nu, korķīts uz spaini pilnīgi pietiek. Nu, te ir 30 mazgāšanas reizēm. Nevajag pārcensties. Arī karčerī, kad jūs lejat iekšā, tad viņš jau šķaidu ar ūdeni viņu un uzputo, un tur viss kārtībā. Nu, tas jau tur uztais ritīgi putkrēm, bet savukārt, nu, ja kāda meitene piesakās nomazgāt automobili, nu, tā var trīs korķīši, lai putu. Tad vairāk. Jau pudel var izliet. Jo, nu, tur jau nekā nav žāp praktiski. Tur viss šitos abas kopā. Bet dziko, bet laikam, ja tomēr meitene piesakās mazgāt ar vasku, labāk nevajag, ne? Nu, meitenes dēļ. Nē, eko produkts, nekas tur nav. Slideni. Jā, krauma produkti ir environ friendly, un viņu datu drošības lapās ir tur, kur, tiksim, toksisko ķīmisko vielu esamību, tur pretī ir nuli, jā. Nav, un protams, tas nenozumie, ka viņi vajag ēst vai vēl kaut ko vajag dzert, nedod Dievs, protams, vajag sargāt no bērniem, tāpēc ir arī drošības korķīts, jā, kad bērns nevar atskruvēt, ir jāpiespiež, un tad atskruvējās. Zini, es pazīstu vienu cilvēku, kurš ir savā karjerā mazgājis matus ar trauku mazgājumu līdzekli, jo vienkārši mājās nebija nekas cits. Putoja, esot bijis labi savus matu forši tādu izmazgājušies. Ar šo labāk tomēr, nu, tā kā nevis. Matus? Nav mēģināts. Nevis, ne? Nav mēģināts. Un pie viena ar vasku var ieveidot. Jā, forši tur, starp citu varbūt divi vienā, tur nevajag atsevišķi vēl tur kaut ko. Frizieri nāciet pie Rāja, varbūt tas, ka nodara, kas zina. Piš piešauj. Nē, nu šeit būs klāt vasks. Te ir tā, nu, ja mēs tā realistiski skatāmies uz to auto mazgāšanu, nu, tad tas jau notiek pie mājas, kur ir ciets kaļķēns ūdens. Mm-hmm. Jūs nomazgājat to mašīnu finālā saulītē, viņa, protams, ātri arī nožūs, ka tagad ir silts un saulēns. Un varbūt pat iztās labāk, ka nebūtu mazgājis viņu, jo kaļķis paliek nosēgumus krāsas.
Tāpēc es iesaku šo šampūnu, jo šeit ir klāt tas fast wax, un tajā brīdī, kad jūs viņu mazgājat, jūs principā viņu arī daļai vaskojat. Mm-hmm. Nu, ar to švamīti. Jūs noskalojat nost, un kā man viens draugs, kurš dzīvo ārpus Rīgas, viņam ir ļoti kaļķēns ūdens un melna mašīna. Ā, labs saukums. Viņš teica, ka uz jumta pie jumta viņš nebija ticis klāt, viņš teica, nu ideāli tāda līnija pilnīgi atšķirība. Jā. Jo viņam ļoti kaļķēns ūdens, un kad šis šampūns to pasākumu palīdz atrisināt. Mm-hmm. Nu, tā kā arī smukumam tas kaut ko dod, ne tikai no praktiskā viedokļa. Nu, protams, jā, jūs nomazgājat, nav nepaliek tie nosēdumi, kas mm-hmm. ir no kaļķi, ja, tās baltie punktiņi, baltās tās pilītes. Ja. Un tomēr vajag ar vasku lietot vai vasku atsevišķi, tas vispār vēl krūtāk ir, jā, jo tur ir konkrēts vasks atsevišķi. Jo automašīna, nu, vajag vaskot tās mazās skrambiņas, kas ir, ko mēs rats neredzam, kur ir mikroplaises. Tur tiek iekšā mitrums, un nu, skaidrs, ka mums ir sāls ziemā uz ceļiem, mm-hmm. ja, tur tiek sāls. Un laka tiek celt uz augšu un bojājas, un tam līdzīgi arī sālē balē ārā, ja? Izbalē krāsa. Faktiski mēs darām tā, ja mēs esam baigi netīrie, tad mēs ņemam pa priekšu šito kārtīgu nomazgājumu, un pēc tam arī īsti vasku, nu, tas būs vislabāk, vasku savasku. Un pēc tam, teiksim, nu, kaut kādas nākamošās reizes, piecas, mēs varam ar šito to paļāt. Jā, vai vienkārši ar šito visu laiku jūs mazgājat, jūs jau viņu maskojat, principā. Nu. Uh-huh. Viņa iedarbība ir kaut kur nedēļa, divas viņš turās virsū. Kaut kādi īpašie noteikumi, karstumā var, nevar, nu karstumā neko nevar, nu. Viens ir nenormāli svarīgs tāds, nu, noteikums jābūt ļoti labam garstāvoklim un tādai, nu, pozitīvismam ar mīlestību. Pirms ķerties klāt visam šim, vajag sagatavot smuku saliekamo krēslu, kur pēc tām apsēsties un skatīties. Un jūsmot par padarīto darbu. Nu, kārtīgam latvietim arī vajadzētu turēt kādu aliņu blakus. Jā. Un vēl var pasaukt draugus, lai palielītos, kāds jūs esat malacis. Bet, nu, galvenais jau, ka mūsu auto ir tīrs, smuks un savā ziņā arī pasargāts. Un, tieši tā. Nu, tad par to arī tad... Priekā. Kā jau parasti, tas mūsu raidījumā pieņemts, laiks paskrien ļoti ātri. Kamēr jūs skatījāties raidījumu, es te pasēdēju tukša ceļa malā, nu labi, gandrīz tukša ceļa malā, paskatījos uz dažiem labiem datu objektiem, kas kursēja pa ceļu turpu, šurpu. Ļoti gribas cerēt, ka, lai arī laiks paskrēja ātri, jūs tomēr ieguvāt pietiekami daudz interesantas informācijas. Varbūt tādas, kuras vēl nebija zināmas, varbūt kaut ko tādu, kas mazliet piemirsies, jebkurā gadījumā ļoti gribas ticēt un cerēt, ka tas viss kādreiz ātrāk vai vēlāk noderēs mūsu autobraucēju ikdienā. Nu ko, laikam ir klāt tas mirklis, ka man jāmāja roku un jāsaka, liels paldies, ka bijāt pacietīgi un visu šo te laika brīdi bijāt kopā ar mums redzījuma autodroms. Vasarīga, saulaina, skaista vasaras nogale mūs sagaida. Jācer, ka arī droša un piedzīvojumiem bagāta. Tagad gan laikam teikšu jums tā, lai tiktos jau tieši, precīzi pēc vienas nedēļas tepat RTV kanālā raidījumā Autodroms un runātu jau par citām ar un ap auto saistītām lietām. Atā, uz tikšanos!